Re, viss ēters ir te! Kā jau Madara pieteica, tā tad eksprezidents Valdis Zatlers un Latvijas Tautas frontes priekšsēdētājs bijušais Dainis Īvāns. Labvakar, labdien, man jau ir šodien viss laiks sajukuši, es jūtu, ka labrīt vairs nav īsti neiederās. Par Saeimas sastāvu, ja mēs skatāmies uz jauno Saeimu, nu tas, protams, pasaka gana daudz par pašu sabiedrību, par vēlētājiem, ar kādām sajūtām šo paturot galvā kontekstā jūs skatāties uz to, uz šiem 100 deputātiem, nu jau oficiāli nodevuši zvērestu visi, Zatlera kungs. Nu, vienmēr tas deputāts sastāvs atspogļo tās noskaņas, jā, vai cerības, kas ir sabiedrībā, jā. Tā. Uzmetot acis visam tam deputātu kopumam, priecē lieta, ka ir daudz gados jauni cilvēki. Vismaz man tāda sajūta ir, ja? Un, protams, tie, kas ir, kā saka, ļoti pieredzējušie, tie, viņi ir pieredzējuši. Ja? Tad viņi kaut kādā veidā centīsies līdzsvarot šo jaunības deksmi. Ja? Tā ka es domāju, ka Saeimas sastāvs būs labs, ja vien, protams, viņi sevi parādīs. Un kam tad būtu sev jāparāda? Ja? Tad. Stabilitātei. Mēs nezinām, kas viņi ir. Neviens nezin, kas viņi ir. Kā Saeimas frakcija, ja, un partija, ja, un tāpat arī apvienotam sarakstam. Ja. Tur ir tiešām ļoti daudz dažādu cilvēku. Ja, tātad, kā viņi spēs saliedēties? Un es domāju, ka vienīgā iespēja viņiem ir saliedēties. Ja viņi sāk ir pa visām vīlēm, tad arī būs daudz interesanti momenti nākošās Saeimas darbjā. Nešaubos, ka viņi paši būtu pārsteigti, ka viņi ir šādā pārī sarindot, bet es saprotu domu, Īvāna kungs, kāds jums sajūtas tieši par to, kas notiek mūsu sabiedrībā, ja Saeimas sastāvs ir šāds? Nu, faktiski, es domāju, tas tendence ir diezgan pozitīvas par to, kas ievēlēja, jo tomēr sabiedrības lielākā daļa deva milzīgu atbalstu Kariņam par, es domāju, ļoti saprātīgu izvešanu caur ļoti smagām krīzēm, gan caur pandēmiju, gan arī kara sākuma. Un, tas ir tas dominējošais šeit. Arī progresīvi, un šeit ir kaut kas tomēr jauns, kas šeit ienāk, tie ir jauni cilvēki. Man bija tā pirms vēlēšanām, ka es domāju, kurām no sarakstiem es uzticētu savu naudas maktu, absolūti triviāli. Un tad man tā izkristalizējās trīs partijas. Tā bija jaunā vienotība, tie bija progresīvie un konservatīvi, jaunie konservatīvi, kuri neiekļuv iekšā, par kuriem man bija tāda drošība, ka viss tiks darīts daudz maz atklāti, būs goda prāts, būs varēšana un gribēšana. Un šobrīd mēs tomēr redzam, ka šim centrālajam politiskam spēkam jaunā vienotība ir tas lielākais intelektuālais potenciāls, es domāju, arī iespējamas rezerves. Apvienotais sarakstā tiešām liela mīkla, jo, ja viņi runā par ideoloģiju, tad es tur vispār nesaprotu, kā tur ideoloģija. Bet galvenais jau vajadzētu visiem šiem deputātiem saprast, ka viņi ir nokļuvuši ļoti nozīmīgos, svarīgos valstī, tautai posteņos, un viņiem vajadzētu tomēr darīt visu, lai stiprinātu Latviju, lai stiprinātu sabiedrības vienotību. Un tajā pašā laikā es teiktu, ka varbūt nevajag likt tik liels varbūt cerības un arī vilšanos uz Saeimu, uz tās sastāvu, jo Saeima nebūs nekas, ja nebūs pretī pilsoniskās sabiedrības. Ja nebūsim mēs, kas spiedīsim viņiem ievērot kaut kādus tradīcijas Latvijas, kas neliksim cīnīties par nostiprināt Latvijas suverenitāti, drošību un tā tālāk. Jūs minējāt šo intelektuālo potenciālu. Man šķiet interesanti šorīt Kaktiņa kungs šeit sēdēja un teica, ka viņš arī novēlētu jaunajiem deputātiem apzināties, ka kaut kādās jomās ir arī kādi par viņiem gudrāki un vērsties arī pie viņiem pēc padomu par šo intelektuālo kapacitāti. Zatlera kungs, cik daudz jūs to redzat šajā Saeimā, jo tie uzdevumi, ko arī esošais valsts prezidents ir devis, tie ir gana augsti? Vispirms es teiktu, ka prezidenta runa bija ļoti kritiska. Ja? Es varbūt pirmo reizi dzirdēju tik kritiska prezidenta runa pirmajā Saeimas dienā, ko es vienmēr asociēju, ka no 1. septembris pirmā klasē, ja, ko tad skolnieki grib dzirdēt no skolas direktora. Ja. Bet, ja mēs runājam par intelektuālo ieguldījumu, ja, ir jābūt pietiekami atvērtiem un nedrīkst būt augstprātība deputātu vidū, lai ieklausītos intelektuālos cilvēkos, ekspertos katrā jomā. Un, protams, svarīgi ir ne tikai eksperti, svarīgi arī to, vai dzird pilsoniskās grupas,
vai sadzird tos ārstus, vai sadzird tos skolotājus, vai sadzird tos pensionārus. Redziet, lielākā māksla tomēr politikā ir spēt klausīties un saprast, ko cilvēki saka un ko, kur ir tās vēlmes, ko viņi vēlās. Vai jūs redzat šeit klupšanas akmeņus attiecībā ar šo spēju ieklausīties un sadzirdēt, jo no iepriekš daudz pārmetumu 13. Saimai bija no sociālajiem partneriem, jūs mūs neuzklausāt, nu tā atbilde parasti bija, mēs dzirdējām, ko jūs teicāt, tālāk lēmām. Nu tā jau arī politika var strādāt, vai tas ir pareizais veids? Tā ir varbūt tāda drusku sāksies kroniska kaita mūsu varā vai atjaunotās valsts atjaunotajā varā tāda, nu, kā mēs vienam tādu zinām, tā kā augstprātība pret tiem cilvēkiem, ko ievelka, nemēģināšu ieklausīties, jo man liekas, ka tik ideāli, kā tas varbūt bija augstākā padomē, kurā es pats biju, droši vien, ka nebūs nekad, jo tā sajūdze ar sabiedrību toreiz bija absolūti perfekta, jo tur nevarēja iedrošināties neviens balsot tā vai realizēt tādas intereses, kuras neprasīt cilvēki, kas mums patēja balsošas dienā, kā šodien, kas notika, tas stāvēja tūkstošiem. Tūkstošiem visā Vecrīgā un skaitīja katru mūsu balsi līdzi, katru mūsu kustību, katru vārdu analizē. Un tā bija tāda milzīga atbildība. Varbūt tas tā šobrīd nevarētu būt, varbūt nevajadzētu būt, bet tomēr vajadzētu tuvoties tam ideālam, ka mums visu laiku vajag dzirdēt tos cilvēku tūkstošus, kas ir ārpusē un gaida no mums nu, saprātīgus lēmumus, nevis savu interesu, kalpošanu savām interesēm. Nu, protams, ir svarīgi, lai šie cilvēki tūstoši šo interesu arī izrāda situāciju, ko jūs aprakstījāt. Tā nav atkārtojuma un tā emocionālais pacēlums. Protams, ja mēs skatāmies uz aktivitāti šajās vēlēšanās tomēr, par spīti arī iepriekš skeptiskām prognozēm, tā ir augstāka. Var uzskatīt, ka tas mandāts arī šiem deputātiem ir lielāks? Mandāts ir vienmēr vienāds, vai ievēl 40% vai 80% no balsstiesīgajiem. Un tām procentām vienmēr ir arī objektīvs iemesls. Ja? Ļoti daudz ir mūsu pilsoņi izklīduši pa visu pasauli un nebūt ir iespējas tik vienkārši nobalsot. Ja? Tā liekas, ka nu, visi te pati uz vietas un mēs Rīgā aiziesim uz vienalga, kur iecirkni un nobalsosim. Tā kā gaidīt kaut kādas augstākas procentus par 60, Es domāju, arī nākotnē nevajadzētu. Ja? Viņi būs ap 60, nu, ja būtu 70, tad būtu ideāls. Bet tas nozīmē to, ka cilvēki sāka saprast, ka viņa balsī ir nozīme. Jo jūs minējāt šos situāciju attiecībā uz ārzemēm, mēs pēc tam dzirdējām stāstus par to, kā ir jābrauc simtiem kilometru Lielbritānijā, Skotijā, lai nokļūtu līdz iecirknim. Kur ir pazudusi šī saiknē ar diasporu, ar cilvēkiem ārzemēs vai mūsu politiķiem? Tas nešķiet svarīgi, varbūt, kad arī tā otra puse nenāk šo dialogu. Nu, tagad jau man liekas, ka šodien bija paziņojums, ka Centrālā vēlēšana komisija iesniegus kaut kāds priekšlikums, lai uzlabotu to gan balsošanu, gan balsu skaitīšanu. Man liekas, ka šis tas nebija pārdomāts, kā nokļūt līdz tam potenciālam vēlētājiem, viņam izstāstīt, ka ir jābalso, kā jābalso, jo, piemēram, šis laikam, man bija, liekas, ka pirmās vēlēšanas, kad nebija tāda ielūguma individuāli, tāpēc, ka nebija iecirkņa. Un, nu, jāsaka, man, es laucinieks cilvēks no laukiem šajā brīdī, nu, man nemaz nebija tik viegli noskaidrot, kur iecirkni man iet, un tas pieņem, ka dažam labam cilvēkam pensionāram, kas sēž mājās, tas nav iespējams. Jauns cilvēks, kurš balso pirmo reizi, viņš nesaņem šo ielūgumu, viņš var bakstās telefonā, bet viņš nav paskatījies kādā veidā. Tā kā tur vajadzētu tomēr ieguldīt, acīm redzot, dot lielākus līdzekļus Centrālajai vēlēšanu komisijai, un nu, to procesu tīri tehniski pilnveidot, varbūt arī elektroniskā balsošana palīdzēt. Katrā ziņā tur tagad ir jā 4 gadi, lai pie tā strādātu, bet es gribētu parunāt par pašu jaunās saimes sastāvu. Zatlēr kungs, šķiet vairāk nekā 10 gadi jau ir pagājuši kopš jūs atlaidāt saima toreiz, pēc tam, kad tā atteica kratīšanu pie Ainara Šlesera. Šodien Ainars Šlesers deva savu deputāti zvērestu. Kā jūs to skatāties? Demokrātija pieļauj visu. Jā, un uz šo jautājumu, kāpēc viņš ir atkal ievēlēts, ir jāuzdot viņu vēlētājiem, jo fakts tāds, ka nu, Ainars Šlesers jau nav mainījies. Tad jautājums, vai viņš šodien ir oligārs ar tādu ietekmu un jā, tādiem kas saka, aizkulušu spēļu iespējām, kādi viņam bija toreiz, jā. Es domāju, ka vairs nav, bet savu vārdu no saimes tribīnes viņš teiks. Un mums jāsaka pierast pie tā, ka demokrātija ir jāpraktizē un jāsaprot, ka principi ir svarīgi. Jā. Ja cilvēks ir ievēlēts, tad kādi cilvēki domā tieši tāpat, kā domā Ainars Šlesers.
kas ir atdevuši savas balsis. Ja? Un nevajag vienkārši teikt, tādās kategorijās šīs mums ir demokrātiskas partijas un šitās nedemokrātiskas visas partijas, arī tās, kas nav iekļuvušas Saeimā un kuras neseņem valsts finansē, ir demokrātiskas mūsu demokrātiskajā sistēmā. Un tā ir tā galvenā vērtība, kas mums kā tautai ir. Man kolēģi saka, mums ir jādod vārds manai kolēģei Madarai ar interviju no viena no jaunajām deputātēm, bet Ivan kungs arī jums jautājums, un kā es sāku jautājumu Zatleru kungam, runā par oligarhu atgriešanos šajā Saeimā, daži tieši, daži kaut kā pastarpināti, daži varbūt jā, jūs to redzat, jūs? Protams, ka tā ir notikusi ar Šleser partiju un arī ar ZZS, jo es tās tomēr Stāv Lembergs, par kuru balsoja cilvēki. Un īstenībā tā ir bīstama tendence, kas vienkārši, es domāju, tādai saprātīgai, aktīvai sabiedrības daļai, kur mums nav jābūt vairākumam. Ir tomēr jāsaprot, ka mums jābūt ļoti saspringtiem par savu demokrātiju un par savu brīvību, jo mēs jau redzam, kas noticis Ungārijā, kas vienu brīdi notika Trumpa ievēlēšanas laikā Amerikā, ka tas nav uz visiem laikiem. Neatkarība, brīvība, demokrātija, ka par to ir katrai paaudzei jābalso vēl vēlreiz un ir jāpiespiež savi deputāti balsot par to un ir jāpanāk, lai arī tas demokrātiskais balanss būtu vienmēr kaut kādā drošā stāvoklī, lai mēs neaizietu kaut kur greizi. Tas, protams, ļoti daudz ko liek pārdomāt, ka šobrīd šie cilvēki nokļuvuši atpakaļ, kurus tauta pati vienbalsīgi gandrīz vai atlaižot Saeimu atlaid pirms vairākiem gadiem.